Nu, labdien visiem! Mēs tev višķītiņās esam aizkavējušies, bet nu nekas. Viss labs nāk ar aizkavēšanos, to visi zina. tā, paskatīsimies, lai mums viss arī tiešraidēs pievienojās un ir. Jā. Nu, principā, par ko tad šodien ir mūsu lekcija? Mūsu lekcija ir par tādu samērā aktuālu tēmu par sportu. Kā sportot veselīgi, jo tāpēc, kad ja mēs pievēršam uzmanību, skatāmies Instagramā, skatāmies Facebookā, visi sporto, ļoti tagad visi skatās, boksu skatās dažādas sacensības un viss. Visi skrien, visi visu dara. Ar slimajiem saistāvdiem. Jā, visu dara, tad tas ir labi. Darat, bet darat ar domu, ar apdomu. Un tāpēc mēs nutricionisti arī aicinām sportot pareizi, lai pēc tam, pēc kaut kādiem gadiem, tā kā tas viss neatsauktos, principā es varu teikt, ka ar sportu arī es neesmu uz jūs, bet diezgan uz tu, jo tāpēc, kad man sporto visa ģimene, sporto vīrs, kurš regulāri tiek gan laužās, nu, motokrosists, jā, tās traumas un viss, un faktiski agri vai vēl tas ir ar kaut kādām sekām. Tāpēc rūpēsimies par sevi katrs pats, jo savādāk neviens cits jau par mums neparūpēsies. Nu, lūk, un arī tā kā iesākot šo lekciju, vēlos jūs iepazīstināt arī ar sportistiem, lai jūs to dzirdat no sportista. Я с гордостью руковожу боксом продаж компании Италия. Но сегодня я перед вами не как руководитель, а как спортсмен. И не как бывший спортсмен, потому что кто спортом занимается, знает очень хорошо, что бывшие спортсмены не бывают. Тот огонь, та страсть, которая довели меня не до мастера спорта, та дисциплина, целеустремленность, которые мне помогали в самые тяжелые бои, будут живы всегда. На ринге очень быстро учатся уважать и даже любить свои соперники. Быстро учатся вслушиваться в советах, на вкусе опытных тренеров. Но самое главное, учатся выходить всегда с угла и всегда подниматься на ногах. У меня диплом высшего образования с двумя специальностями. Я учитель по физкультуре и тренер по боксу. У меня жизнь так протекла, что я ни разу, ни один день не смог проработать ни как учителем, ни как тренером по боксу. До вступления в Коралловом клубе. Сейчас у нас огромная команда профессиональных спортсменов, с которыми мы работаем и сотрудничаем. У нас есть чемпионы мира, олимпийские призеры по самбо, гребле, кендо, кемпо, биатлон, марафонцы и огромное количество спортсменов, профессионалов, которые благодаря нашей программе, наши продукты получают самые высокие результаты в своей спортивной карьере. Я никогда даже не мечтал, что к нам будет обращаться сборная Италии по боксу своими чемпионами, своими тренерами для консультациями. Будем слушать наши лекции, будем пить коралловую воду. Это стало возможно благодаря коралловой клубу. Мудрецы говорят, что и самая длинная, сложная, я бы сказал, и самая славная дорога, начинается с первого шага. И вот все наши чемпионы, которые добили эти великолепные результаты, они начинали откуда? Начинали с детскими площадками, начинали с маленькими турнирами, детскими, городскими, региональными. Коралловый клуб заботится о физической культуре детей. Мы работаем с детьми, мы даем возможность им расти, играть. Создаем условия, чтобы они выбрали любой спортивной дисциплины, которая им нравится.
наши велосипедисты, это наши кендристы Ситария. Но дети, мы вкладываем в детям. Мы знаем, что эти будущие чемпионы вырастут с этими детьми. Посмотрите на их лица. Они спокойны, они уверены, они радостны. Они знают очень хорошо, что есть такое государство, которое называется Коралловый клуб. Principā, jā, es arī vēlējos parādīt, kad Добро пожаловать в 21 век, в мир технологий, гаджетов, рекламных. Tas nav domāts, tā. Ну, jā. Mēs tā kā šodien šķetināsim solīti pa solītim, kā tad būtu jāsporto veselīgi, pareizi, un es aicinu arī ieklausīties bērnu vecākus, tāpēc es arī vēlējos šo video parādīt, kad mums jau tas viss ir jāsāk no mazām dienām. Kad par to ir jāsāk, tad, kad mēs sākam šīs sporta aktivitātes, tad, kad mēs ejam profesionālajā sportā, mums jau par to ir jāsāk domāt. Un ļoti bieži arī var redzēt, kad sportists sporto, viss notiek, un tu redzi, ka viņam nav jauda, kad viņam vairs nav resursa, kad viņš ir jau visu sevi tā kā devis. Mums kā nutricionistam skaidrs, viņš nav iztīrījis zarnu traktu, jā, vai kaut ko mēs uzreiz redzam, kur ir viņa problēma, tāpēc mēs dalīsimies arī ar saviem ieteikumiem, un pirmais no ieteikumiem, ko mums pastāstīs Rita, Rita ārsts kosmetologs. Jā, un es pastāstīšu jums šodien par enerģiju. Jebkurš, kas sāk nodarboties ar sportu, jeb arī nodarbojās, ir, man liekas, kad svarīgi izvēlēties tādu sportu veidu, lai tas patiktu, ne? Lai tas ietu pie sirds. Katram ir uzstādīti noteikti savi mērķi, kaut kādi savi vēlamie rezultāti, pie kā mēs gribam nonākt. Bet kopējais ir noteikti enerģija. Ja? Visiem ir vajadzīga enerģija, lai arī kādus mērķus mēs uzstādītu. Enerģija faktiski ir vajadzīga jebkurai bioķīmiskai reakcijai. Ja? Nekas nenotiek mūsu organismā bez enerģijas. Ja? Kaut vai paceļam roku, ja? Tur domājam, ja? Viss prasa enerģiju. Un enerģija mums ir vajadzīga arī treniņu laikā. Bet svarīgi arī atcerēties, ka enerģija arī ir vajadzīga mums pēc treniņiem. Lai varētu nodrošināt mums organismam, teiksim, dzīvībai nepieciešamos procesus. Ja? Tātad mums ir vajadzīgs gan treniņos, gan pēc tam. Kas tad ir enerģija? Nu, mūsu organismā tas ir tā kā ATF, ja, formā. Ja, bet enerģija tā ir faktiski kustība, plūsma, ja, teiksim, kaut kāda darbība, ja, nu, lai šūna varētu darboties. Vienalga, vai, teiksim, kaut ko viņa ražotu, ja? Tas ir, cik viņai ir enerģijas, tik viņa daudz var uzražot. Ja? Kā cilvēkam? Cilvēks aiziet uz darbu, viņš ir tāds noguris, ja? Viņš, teiksim, uztaisa kaut kādas divas noteiktas tās opcijas, ja? Un kāds, piemēram, 10. Ja? Tas, kas uztaisa 10, tam, protams, ir vairāk enerģijas, ja? Un viņš izdarīs vairāk. Tad mūsu organismā, ja šūnai ir enerģija, tad arī, teiksim, visi vielmaiņas procesi var notikt 100%. Bet var arī notikt uz 50%, var arī notikt uz 20%. Ja? Tas viss ir atkarīgs, cik mūsu šūnē ir enerģija. Lai saprastu par enerģiju, droši vien jāsaprot, no kurienes tad mēs viņu iegūstam. Ja? Kādi ir mehānismi, kā mēs iegūstam enerģiju. Enerģiju mēs iegūstam ar uzturu. Galvenokārt enerģijas avots mums ir ogļhidrāti un tieši glikoze.
enerģiju mēs varam iegūt arī no taukiem, no obaltuma, nu, aminoskābēm. Bet galvenais mūsu enerģijas ceļš ir tomēr glikoze. Un šajā procesā mēs iegūstam 38 ATF molekulas. Ja? Tas process ir, lai jums, teiksim, ir saprotami, es tomēr bišķiņu sīkāk pastāstīšu, ja, kad mēs no glikozes, glikolīzes ceļā iegūstam piruvātu, ja piruvīnogskābi, ja, un tajā ceļā mēs iegūstam 8 ATF. Pēc tam piruvāts pārvēršās par acetil koenzīmu A. Šeit mēs iegūstam 6 ATF. Pēc tam acetil koenzīmas A mitohondrijos Krebsa cikla rezultātā iegūst 24 ATF. Tas ir mehānisms. Tālāk, lai, teiksim, organisms nezaudētu savus resursus, lai viņš būtu spēcīgs, izturīgs, ir jābūt, teiksim, kaut kāda noteikta organisma tā sagatavotība. Ja, kāds tad ir tas optimālais variants, cik cilvēkam būtu nepieciešams nodarboties ar sportu? Un, principā, zinātnieki ir izrēķinājuši, ka optimālais variants ir, kad mēs nodarbojamies intensīvi vienu stundu, trīs reizes nedēļā. Paskaidrošu, kāpēc. Tad, kad cilvēks trenējas, ja? Es runāju par intensīvu sportu, nevis par to, ka mēs atnākam 2 stundas, pusstundu pasēžam, 5 minūtes kaut ko tur padaram, ja? Par intensīvu sportu. Tātad, kas notiek pirmajās 20 minūtēs? Pirmajās 20 minūtēs mēs enerģiju ņemam no glikozes. Tālāk, 40. Minūtē mēs jau enerģiju ņemam no glikogēna. Ja, kas ir glikozes depo mums organismā? Viņš gan muskuļos, gan aknās. Stundu, tiksim, 60. Minūtē, jeb, kad ir pagājusi stunda, mēs enerģiju ņemam no taukiem. Ja, tad mums dedzinās tauki. Bet kas iestājās, kad mēs trenējamies vairāk par stundu intensīvi. Mūsu organismā sāk darboties mehānismi, kur izdalās pienskābe. Ja, un šeit ir tas moments par to pienskābe. Faktiski, nu, tas ir laktāts. Un šī pienskābe nobloķē mūsu, teiksim, glikolīzes ceļu, kur, nu, teiksim, arī pārējo, kur mums veidojās tās 38 ATF molekulas. Ja? Mums neveidojās 38 ATF molekulas. Tā vietā mums veidojās tikai 2 ATF molekulas. Ja? Tas nozīmē, ka organismam nav enerģija. Un ja mēs nepareizi trenējamies, tad tas var novest pie tāda hipoenerģētiskā stāvokļa, ja, kur pirmā stadija kā pazīmes var būt nogurums, vājums, kad no rītiem mums ir grūti celties, ja, un pat tāda patoloģiska priekšlaicīga novecošanās. Otrā stadija tā jau ir kaut kādas distrofiskas izmaiņas, ja, tur atrofija, nu, faktiski visas, tur jau ir tās slimības, ja. Problēmas ar imunitāti, jā, nu, un tā tālāk. Kāds tā nav mūsu tēma šodien. Tikai no tā, ka mums ir hipoenerģētiskais stāvoklis. Ja? Un ko mēs varam šajā sakarā darīt? Mēs varam darīt. Tāpēc mums šis process ir jākontrolē. Protams, mēs neesam ideāli. Ja? Mēs atnākam uz sporta zāli. Viendien mums tā sanāk, otru dienu tā sanāk, bet mēs šo procesu varam kontrolēt. Mums ir brīnišķīgs preparāts H-500, un viņš faktiski dara neiespējamo. Viņš bloķē mums šo pienskābi, ja, kas mums traucē. Ja, tātad ir apgrūtināts pienskābes mehānisms. Plus
ūdeņradis mīnus 500, mums ir papildus enerģija. Ja? Papildus enerģija kā teiksim, izejviela, kā malka mitohondrijiem, ja? Kur veidojās tā enerģija. Ja? Tad mēs vēl papildus iegūstam enerģiju, nobluķējam pienskābi un mums vēl veidojās vairāk enerģijas. Un kā pareizi dzert? Teiksim, kā pareizi dzert H mīnus 500? Pirms treniņiem mēs teiksim, sataisam pudelē, ja, iemetam vienu kapsulu, pirms treniņiem bišķiņu padzeram. Ja. Treniņu laikā visu laiku ik pa laikam malkojam. Nevajag teiksim, uzreiz kaut kādu tika, nu, to aizmirs glāzi, ja, bet malkojam, lai viņš aiziet asinīs, lai viņš aiziet aknās, ja, nevis teiksim, pa kuņu zarmu traktu. Ja, kas mums ir svarīgi. Un otrs moments, faktiski, tad, kad mums organismā tiksim, rodās tas hipoenerģētiskais stāvoklis, ja, ar ko tas ir saistīts, kad mūsu organisms sāk tiksim, kaut kā pārveidoties slimot, kļūst nevesels, ja, jo enerģija ir faktiski vajadzīga četriem orgāniem mūsu organismā, ja. Un ja viņi netiek nodrošināti, ja, tad sākās problēmas, ja. Jo tie dzīvībai nepieciešamie orgāni, ja, tās ir nieres, kur tās izmanto enerģiju glomerulu filtrācijai. Tās ir aknas, kur tiek izmantot enerģija glikogēna sintēzē, aminoskābju, nu, obaltumvielu sintēzē, tauku sintēzē. Tad ATF ir ļoti vajadzīga sirdī, kas nepieciešama sirds kontrakcijām, asinsritei pašai, ja, un pašiem sirds muskuļiem. Un ceturtais orgāns, kam ir vajadzīgs, ļoti svarīgs, tās ir smadzenes. Ja? Smadzenēs ATF ir vajadzīgs neiromediātoru, neironu reģenerācijai un galvenais nātrija kālija sūkņa uzturēšanā. Ja? Tas arī ir ļoti būtisks moments. Ja mums šie procesi nojūk, tas nozīmē, ka mūsu nojūk kopējā sistēma. Ja? Tāpēc svarīgi vienmēr saglabāt mūsu enerģiju, ja? Nezaudēt, lai vienmēr mums būtu, ja, tad man nebūs tās problēmas. Vēl viens moments, kad mēs trenējamies, mūsu organisms saskāpst, ja, pie intensīvas slodzes, tas pats arī notiek pie stresa, un tā rezultātā mums sabiezinās asinis. Ja, ja mums ir asinīs konstanta temperatūra pH, arī temperatūra, pH, tas ir apmēram 7,43, tad, kad organisms paliek, teiksim, skāpes, jāveidojās skāpes, tad arī nedaudz novirzās pa 0,1, 0,2, jau uz skābo pusi arī mūsu asins pH. Tā rezultātā asinis sabiezē, jā, tas pirmkārt apgrūtina jau sirdi, otrkārt salīp eritrocīti. Tas nozīmē, ka mums jau ir traucēta mikrocirkulācija un šūnām nepietiks skābekļa. Ja? Un īstenībā tāds moments arī ir ļoti bīstams arī treniņu laikā. Ja? Un ko mēs atkal varam darīt? Ja? Lai mums treniņu laikā vienmēr pietiktu skābeklis, jo tas ir svarīgi. Ja? Ir īpaši veciem cilvēkiem, ja? Kur pat nesen arī, nevis nesen, bet pāris gadus apkārt mildrunātu bija, ja, tēma, kad it kā, nu, enerģija, teiksim, viņš baro to muskuli, ja, bet, lai, teiksim, viņš to izdarītu, viņam vajadzīgs skābeklis. Bet, ja skābekļa nav, sirds muskulis var, nu, teiksim, šūnas plīst, ja, un tāpēc ir ļoti daudz arī, nu, nāvis gadījumi. Īstībā jau jauns sportisti ir jā, spērumā. Nu, jā, nu, tāpēc, ka... Nu, veciem, tāpēc, jau sāk domāt, ko jā, tāpēc nepar vēlti šo preparātu bišķiņi arī tā kā, nu, tur pavazāja, ja? Neskatoties ar to, ka tas ir mūsu latviešu preparāts. Ja? Tāpēc ir svarīgi, lai mums treniņu laikā
Un arī pēc tam, jā, mums vienmēr būtu pietiekoši šūnām skābeklis. Jo bez skābekļa šūnas nevar dzīvot, jā, un procesi atkal nav, neiet tā, kā, tiksim, gribētos. Un atkal mums ir tas pats brīnuma līdzeklis H-500. Tātad treniju laikā mēs jau divus zaķus, vai ne, jau trešo un ceturto, man liek, zaķi, jā, mēs nošājam reizē. Jā, kad atkal tāpat dzerot ūdeni ar H-500, jā, mēs varam visu laiku, teiksim, lai nenovirzās mums tas asiņu pH, arī lai nebūtu mūsu orgānos skāba vide, jo visi bioķīmiskie procesi notiek sārmainā vide, jā, un ir tīpaši aknas. Aknām ir, man liekas, pH 9, tur neatceros to otro pusi, bet 9, jā. Mūsu organismā, lai aknas strādātu, jābūt pH 9, kur viņu dabūt, jā, pie mūsu situācijas, ka mums visi produktīvi skābi, stresojam, jā, vēl tur pārtrenējamies, jā, sagurstam. Tā kā tas ir ļoti būtisks moments, ka mēs dzērām ūdeni, kas jau ir sārmaids, jā, dod vēl enerģiju, jā, ir izvada toksīnus, jā, antioksidants, jā, tur ir, es nezinu, cik daudz īpašības vienā preparātā, jā. Daudz pat var nepilgt ar vienu preparātu, var atrisināt ļoti daudz problēmu. Tad vēl tāds, ko var būt, būs interesanti uzzināt, kad arī, kad veidojās sportistiem pienskābe, tad ļoti skalojās B1 vitamīns. Ja? Nu, kā tāds simptoms arī roku trīce. Ja? Tāpēc arī nedrīkst aizmirst to, ja? Ja runā pa grupu, no kaut kādiem vitamīniem, ja, kāpēc parādās kaut kādi simptomi, ja, vienkārši būtu kaut kāds trūkums vitamīnu. Tad ļoti svarīgi gan dzīvē, gan sportojot, ja, ir mūsu sūknis, sirds. Ja, un ir ļoti svarīgi viņu saglabāt, ja, teiksim, spēcīgu, izturīgu, ja, jo mums viņa ir jātrenē, ja, lai ar viņu, teiksim, nekas nenotika. Jo sirds strādā 24 stundas diennaktī, ja? Un viņai vajag ēst, ne? Un viņa ļoti daudz lietas mīl. Un nosaukšu, kas tad sirdī ļoti patīk. Ja? Ļoti viņai patīk arginīns. Ja? Arginīnu mēs varam iegūt no mūsu brīnišķīgā produkta protītī. Ja? Tad nākamais tā izlikšu, jā, sportistiem. Sportistiem mēs daudz nevajag uzreiz, nu tā, par ikdienas, jā. Ja? Tas ir protivitī, jā, ja? Te būs aminoskābs, jo aminoskābs vajadzīgi arī citiem procesiem, bet es tikai par sirdi. Tad ļoti sirdī patīk koenzīmes Q10. Ar viņš mums ir. Augšā aizbilo. Jā, koenzīmes Q10. Īstenībā tas ir ļoti svarīgs komponents, ja, tiksim, tie, kuri ir iemīlojuši, piemēram, mildrunāti, ja, tiksim, kam nebūs, tiksim, tās blaknes, ja, tomēr tas, ko vien, ko 10 ir vajadzīgs arī enerģijai, trofikai, sirds, ja, viņš arī ir antioksidants, tad var nomainīt uz tādu, tiksim, preparātu. Te vēl ir svarīgi, kad tirgu ļoti daudz ir šo, tiksim, ko 10, ja. Bet ko zinām, ko 10 ir svarīgi, lai viņš būtu ļoti kvalitatīvs, ja? Un mūsu preparāts ir taisīts no bišu māšu Peru pieniņa, ja? Un viņam ir īpaši, teiksim, tā aktivitāte un kvalitāte, jo šim preparātam ir šai vielai tendence būt organismai arī agresīvai, ja? Tas preparāts nav kvalitatīvs, ja? Viņš var pārvērsties par brīvo radikālu un sākt mūsu organismā arī bojāt šūnas, ja? Tāpēc jāizvēlās vienmēr ir kvalitatīvu produktu, nevis nosaukums, bet kvalitāte, ja? Lai viņi pateikt jau dēvas, nu tā kā mēs teiksim. Nu, sportistiem, nu tur katram acim, bet tas var parastam normāli. Jā, nu tam kaut kur ir 120, nē, 200 bija, 200 miligramu, jā, divas kapsulas ir minimā. Bet nu, no svara arī. Divas kapsulas dienā, jā. Jā, divas kapsulas dienā un atkarībā no. Optimums. Jā, parastam, kā saka, vulgāris cilvēkam. Cilvēkam, jā. Nu, sportists var dubultot devs.
Jā, tāpēc par devām ir jārunā ļoti individuāli, jā, jo ir dienas devas, jā, ir kad kas sporto, jā, ir svarīgi kad lietot, vai ne, nu, tur pēc sporta vai pirms sporta vai sporta laikā, jā, nu, tāpēc tās ir individuāls lietas, ko, tiksim, izstāsta tomēr, nu, speciālists, jā, katrs, nu, mums ir konsultanti, jā, un katram, tiksim, tā informācija tomēr būs savādāka. Mēs tagad tādas kopējas lietas. Un kas tad vēl vajadzīgs sirdī? Sirdī ir vajadzīgs, tiksim, L-karnitīns. Un L-karnitīns ir vajadzīgs tāpēc, ka sirds enerģiju iegūst no taukiem. Ja glikozei, ja tas ir smadzenēm, ir vajadzīga glikoze, tāds liels bija. Jā. Ja smadzenēm ir vajadzīga glikoze, ja, un glikoze mēs iegūstam no ogļhidrātiem, tad sirds mīl enerģiju iegūt no taukiem. Un šeit mums palīdzēs L-karnitīns, ja, jo viņš šķirtenī posmā, ja, kad no, veicina to, kad no taukiem veidojas enerģija. Ja. Tad ļoti sirdī patīk arī kā, tas ir kalijs, kalijs, izsevišķi ir ekstrasistolijs. Ja. Un te ir ļoti labs preparāts pentokāns, ja, viņš nav vienkārši kālija avots, ja, tur ir, nu, vienkārši, nezinu, cita domāšana jāieslēd, lai saprastu šo preparātu, ja, kālijas, ja. Tad ļoti patīk sirdī arī kalcijs, ja. Tāpēc ir svarīgi, kad mums sirds sūknes ir stiprs, ja, tad mēs varam paveikt lielas lietas arī sportā, jā, dzīvē, nu, un visu pārējo. Tā kā par to visu, tad dodu vārdu. Paldies, ļoti izsaļoši, jauki. Jā, šitais ir ļoti labs preparāts arī, kad mums organisms sastāv ļoti daudz arī no mazajiem kapilāriem, ko mēs arī kā sportisti nedrīkst aizmirst. Un tad tieši pentakāns, viņš kā nātrija kālija sūknis, attaisa vaļā šūniņu, attaisa mazos kapilārus un dod arī iespēju, jo vienā mazā kapilārā iet viens eritrocīts. Tas ir skābeklis, kas tie, jo ļoti bieži ir tā, ka pat tas sirds muskulis viss ir kārtībā, bet vienkārši viņš neapasiņojās, kā vajag. Un tad var ņemt noteikti talkā arī pentakānu. Jā? Nu ko, ejam uz priekšu, kas, bez kā mums vispār nekas nenotiktos, par ko mēs arī ļoti bieži runājam, bet un tas ir tiešām ļoti, ļoti svarīgi, tas ir tīrs zarnu trakts. Nu, bez tā nekā. Tur arī ir ļoti bieži, kad sportisti domā par sirdi, par asinsriti, par pH, par ūdeni, par visu domā, bet piemirst tīru zarnu traktu. Jo, tāpēc, kad zarnu trakts mums ir kāds kā skaists tepiķītis, kas sastāv no bārkstiņām, jā, un ar gadiem tad, kad mēs ēdam to, ko mēs ēdam, mums pārtika paliek ar vienu nedzīvāka, jā, un tad viņš mums tas zarnu trakts, kā sacīt, jāsaka, aizķipinās ar vienu vairāk. Principā arī zarnu traktā ražojās sertanīns, jā, laimes hormons 90% ražojās zarnu traktā. Un tāpēc sportistiem vajadzētu patīrīties jau lēnām tā kā pirms sacensībām, pirms aktivitātēm. Tādā gadījumā es vairāk iesaku, var klasiski ķiplociņu melno riekstu, obligāti jābūt ir fermentiem, bet mums ir atpakaļ tirzniecībā veselais zarnu trakts, ja? Tā smuki pirms startiņa, lēnu garu patīrīties, attīrīt zarnu traktu, lai veidojās arī šī jauda. Un savukārt pēc sacensībām, pēc visa, kas ir bijis, pēc visa grūtā, pēc visa, noteikti iesaku iziet Kolovada 2 plus programmu, jo zarnu traktā faktiski mums no 3 līdz 20 kg dažādu
kā jūs pareizi nosaukt? Procesu. Nu, šmucīte. Nu, šmucīte, ja? Pils ar šmucīti. Šlakiņiem, ja? Pils ar šmucīti. Tad, ko mēs darām? Tātad 7 dienas mēs sagatavojamies. Ja, tas smuku viss pa kastītēm ir iekšā. 7 dienas mēs sagatavojamies. Tur ir arī antiparazitārā programma, ja? Tad 4 dienas mēs iztiekam bez pārtikas, dzeram daudz Coral Mine kopā ar H500 un tātad, aha, jā, paldies tev, Kola Vada mix pulverīšu, vai tu nāks par Kola Vadu pastāstīt? Es pēc tam par pieredzi pastāstīšu. Jā, brīnišķīgi, jā, tad Kola Vada mix pulverīšus, jā. Un tad 3 dienas tā kā lēnām atiem, kāpēc šie pulverīši faktiski sportisti vispār var, ja, kas intenciju nodarbojās ar profesionālo sportu. Ekidashi dienas paskatīties, pēc varat ieguglēt ekidashi dienas, un tajās ekidashi dienās tā kā pārtikt no pulverīšiem. Vai arī varat nu, vakarā aizvietot tikai ar kolīnu pulverīšiem, ja, lai viņš to visu slikto tā kā... paņem ārā. Vai arī, piemēram, ja dzeram sportisti, ja, pirms sacensībām, kad nav vēlams ļoti daudz tā kā pārēsties, jo tāpēc, kad, nu, ja smags kuņģis paskriet, nevaram, kā par kādu sportu mēs runājam. Tad high fiber ir ļoti labs, arī tieši viņš baros tā kā mikrofloru, ja, labās baktērijas, arī kā ēdienreiz viņu var aizvietot. Un, principā, ko es arī gribētu pie šī pateikt klāt, kad noteikti mēs nevaram arī iedomāties sportu bez asimilatora. Pilnīgi un galīgi nekā. Asimilators tas ir ferments. Ar fermentiem ir tā, kad visums mums viņus ir iedevis konkrētu skaitu. Kādreiz tad, kad mēs... ēdām, tad jau pārtikā tā kā bija fermenti, mēs viņus ar pārtiku uzņēmām un pārtika pati sadalījās un izgāja no mūsu organismu. Tad šobrīd mums to produktu kvalitāte ir tāda, ka tur šo fermentu iekšā nav, starp citu pēdējo reklāmu redzēju iesmēju dimdiņu kāposta fermentiem. Tagad arī ir. Fermentētie. Tas pazīst īpašnieks nav viņiem, kas tur pagaidām vēl fermentēt. Nu, etiķis, nosaukums ir. Pieliek etiķi. Sālīti, etiķi, jā. Cukuriņu. Bet tas ir ļoti svarīgi, tieši šie fermenti. To es arī pat uz sevi esmu pārbaudījusi. Kad vienkārši tad, kad sportisti sēdās, tad ir, mēs izmantojam klāt šos fermentus, lai viņi varētu visas tās vielas tā kā gan... anabolos un katabolos procesos aiziet anabolē ar visu, kas mums ir nepieciešams šūnai, un katabolē, ka mēs smuki izvedam visu ārā. Tā kā asimilators ļoti palīdz. Un asimilators arī ļoti palīdz no rīta sportistiem. Es arī ļoti iesaku koktēlīti, tieši arī kā Rita runāja par asinīm, par asins Riti, ja? Katru rītu ataisīt glāzē vaļā siltu ūdens H500 iebert un vienu asimilatoru iebert, jo viņš arī tīra asins, ja, ja ir trombocīti vai sabiezējušas asinis, ja, un kā ferments vēl plus viņš strādā jau, tā kā gatavojamies pārtikas pārstrādē. Nu, ja sanāk, ka sportists pa kluso pa daudz sēdās, treners to nezin, nu, tad 2 asimilators ātrivišu, lai var labi nostartēt. Tā es prast meitenei mācu ar... jauno gadu un Ziemassvētkiem tikt galā. Nāks pastāstīt pa pieredzīti ar Kola Vadi, jā? Nu, kaut vispār, ir tikai Kola Vadi. Jā. Nu, nāc. Jā, nu es sāšu ar to, ka es esmu vispār piedzīvojis insultu 38. Grūtniecības nedēļā. Un līdz ar to man visu laiku ir problēmas ar pulsu. Tieši es pa pulsu pastāstīšu, kā es tiku galā un saskāpušu organismu. Visu laiku man bija tas pH arī ļoti zems. Un, kamēr bija bērns mazs, stumu ratus, pat ejot ātrā solī, man puls bija apmēram 150, 160, tas ir ļoti augsts, nu, priekš iešanas ir dinamisks. Un tad es sāku skriet, un man skrienot puls skāpa 186. Un tas ir kardiologi vienkārši saķertu galvas. Bet man neko, es vienkārši skrēju pamazām, bet es esmu tāda miera, tāda svētdienas skrējai, nevis tur tā uz rezultātu, bet... apmēram no 4 līdz 7 km, nevairāk. Nu, tas tāds izskrējiens 2-3 reizes nedēļā.
Un tā es to pulsu jau varu mocīt. Nu, es pamazām, jau tas pulss man sāk kristies, bet nu ne ļoti. Jo, nu, tomēr tas pH tik strāvi, viņu nevar tā uzlabot, nu, pieliņi nemaz, tu zini. Ar visiem H5, protams, asimilatoriem lieto. Un tad rudenī, pirms cik jau diviem vai trim gadiem, mēs ar pīru izgājām pirmo reizi kolonu. Nu, gāja visā. Bet pēc kola vādes atjaunošanās pēc divām nedēļām vienkārši bija tik fantastiska enerģija. Es vienkārši sāku skriet, bez mazliet katru dienu likās, kur lai es to enerģiju lieku, nu, ka tik, tik viegli. Kad tu skrien, ka nav ne grūti, ne viegli skriet, tu vienkārši skrien ar kaifu, un tāda endorfīna izdalās. Viss beidzās ar to, ka es, man enerģija bija, bet mani saistāt nebija gatavi. Vienkārši nebija gatavi tādai slodzē. Bija baigi forši viss. Man sāka sāpēt ceļgali. Nu, tad es piemēram dzēru to slodzi, es vispār nometu to skriešanu nost uz kādu mēnesi, pusotru, un tad es vienkārši dzēru fleksikoru. Ir te fleksikors? Jā. Divu mēnešu laikā es faktiski ar to fleksikoru savietu kārtībā sevi saistātas. Nu, protams, visu laiku ar šūnu uzturs un tam līdzi. Un tad sāku tālāk skriet. Nu, tagad es skrienu ar pulsu apmēram maksimumā pēc kāda 4. Kilometra uzkāpu 176, bet nevajag 186 kāpja agrāk. Nu, it kā maza tāds starpa, bet jūšanas. Ziņā tas ir. Bet, nu, es viņu nevaru dabūt zemāk, lai es cik intensīvi un regulāri trenētos. Vienkārši esmu impulsīva, es ar to esmu pieņēmusi to. Bet, nu, faktiski sārminot savu organismu, jo man sākumā, ka es iestājos ar karaļos, mans pH bija starp 5,5 un 6, man bija ļoti skāps organisms. Tagad jau viņš ir gandrīz, nu, gandrīz ideāls starp 6 un 7,5. Nē, nu, jau starp, kā sanāk, 7 un 7,5. Nu, atkarībā pēc, kas ir ēsts. Nu, tas ir siekalu, protams, es nezinu, kā ir asinība, bet, nu, viss iet uz priekšu, un es domāju, ka te vēl vairāk sādinoties ļoti labs rezultāts, ja kurš var būt. Nu, ka ir galvenais, ka tā enerģija un tas vieglums, un, nu, jā, bet, nu, ir jābaro līdz ar to, ir tais saistaldi jāatrinēt, no tā apmēram. Aha, paldies, Alī, paldies. Jā, redziet, cik svarīgi ir tas, kad ir tīrs zarnu trakts, tiešām tas ir vitāli svarīgi, un tāpēc sportistiem arī pat laiku zina, kādi būs sacensības, kas es ieteiktu arī pirms starta iziet, jo ļoti bieži arī tur arī ir tas stāsts, kad sportists nodarbojās, un kad tu redzi, ka viņam nepietiek tās jaudas, un mums arī klubā pievienojās ļoti daudz jaunieši, ļoti daudz arī vecāki sāk par to interesēties, izprast un saprast, un tad arī bērnus tā kā pat ir ne ar kolovadu, bet savādāk, bet to katrs tā kā konsultants var pastāstīt par zarnu traktu. Un, principā, arī varējām mēs tā kā sportistiem, kas ir arī vitāli svarīgi, vitāli tā ir akna. Mūsu mīļā akna. Viņa visiem ir svarīga akna, ja? Kad saka, ka akna mirst klusējot. Bet par kādu brīnišķīgu līdzeklīti mums pastāstīs Sandra. Esi gatava pastāstīt? Jā, un pēc tam parunāsim vēl par aknu tālāk. Ļoti jauns kolēģis. Ļoti labi. Mēģināšu pastāstīt, ko es esmu runājušies par fan detoksu. Tāpēc, ka pati esmu lietojusi, pati esmu visu mūžu sportojusi, bet šobrīd esmu nojošanas instruktors. Vairāk tendēts uz cilvēkiem, kas ir pēc sirdslēkmēm un tā tālāk, atjaunot viņu kustību un visu tā guļot un dzerot zāles, viņi arī sabojā aknas. Tieši aknās nosēžās zāļa atliekas, viss nevajadzīgās, viss tie ķimiskie. Un man pašai arī pēc jaunā gada, kad mums rūķīši pa naktīm iešuja drēbes, jā, viņi pa naktīm tā ņem un iešuja drēbes un nevar saprast, kas tam notiek. Nevar jau īsti Jā, nu tas īstenībā ne tikai mēs paliekam resnāk, mums piepūšās aknas. Viņas ir pilnas ar visu, ko mēs ir garšīgi ēdus, garšīgi lietojuši, piepūšās aknas. Es vienreiz man vēl ieteica, vienu tēju vakarā izdēres jau no rīta jūtu, ka man vienkārši noiet šeit nos. Vienkārši nogludinās. Ne jau tas nogāja pilnīgi un viss, ja tas ir jāturpina un arī cits kaut kas klāt jādara. Tādā ziņā, ka viņš ir fantastisks aknu attīrīšanai. Tā kā aknas vispār jātīri divreiz gadā obligāti.
arī veseliem cilvēkiem. Viņas prasa to ar rūgtumu mutē. Ja ir rūgtums mutē, tad jau ir galējā stadija, ka jāsāk lietot kaut kas attīrīšanai. Nu, tāda mana pieredze. Jā, paldies. Principā, jā, aknām arī fandetoks ir viens no, jā, brīnišķīgiem līdzīgiem par fandetoks ir gribēju pastāstīt, kad zinātnieks, kas izstrādāja fandetoksu, lietoja aho gadu un dzēra fandetoksu paralēli. Un cilvēks, kas nedarīja neko, vienkārši nelietoja ne fandetoks, bet nu, dzīvoja normāli cilvēku dzīvi. Un šim cilvēkam bija sliktāka akna nekā profesoram lietojot fandetoksu. Jā, tā kā tas tāda pieredzīte atkāpē, bet faktiski arī fandetoks arī noteikti sportistiem pēc fiziskajām aktivitātēm, pēc slodzes visu laiku pie ļoti lielas slodzes, kad ir, nu, kad sacensības, jā, tad es noteikti iesaku uzreiz pēc sacensībām un uz nakti vēl, jā, lietot fandetoksu, jo ar aknu mums pavisam ir bēdīgi, un arī ļoti labs līdzeklis vēl ir aknu, aknu sakārtošanai, artišoks. Artišoka arī 4 kapsulas kā tējiņu vakarā varam iedzert, jo kāpēc es laiku saku vakarā? Tāpēc, ka aknā tā kā lielāko daļu atjaunojās nakts laikā, jā? Ja? Viņi strādā 24/7, un jā, un tie cilvēki, kas mums arī brīnišķīgi pieredze, kad ja ceļās pulkstens aptuveni no 1 līdz 3, vienkārši pieceļās pa nakti, skaidrs viņam aknēm strādā. Vai nosvīdis. Jā, vai nosvīdis, jā, viss labš akna. Uzreiz tās ir pazīmes, kad mēs varam saprast, ka nestrādā akna. Tas 4 kapsulas, kas bija domāts kā vienā reizē, es ceru, kā te... Jā. Vai arī 2 no rīta, 2 vakarā, vai uz nakti, nu kā? Kā gribās, ļoti, katrs ļoti jūt, ir, kas lieto tā kā 2, jā, bet ja mēs tieši pa sportistiem runājam, kad ja viņš iet profesionālais par tā skaidrs viņam treniņi katru dienu, jā, viņš visu laiku sporto, tad sportistiem stabili 4 un pat dienas laikā vēl 2 var iedzert, jā, tā kā tas pat droši to var lietot, vai fandetoksu, Vai ja tā slodze ir bijusi tiešām ārkārtīgi pat 2 stikus fandetoks. Jā, fandetoks ir sluki arī tādos, es nevaru attaisīt, stikos. Jā, izber ar siltu ūdenīti, atlēj nevārošu līdz 40 grādiem izlējam ūdenīti. Un ja ir ļoti akūti, tad es parasti arī lieku saviem motosportistiem pēc katra starta. Es lieku, dodu 2 fandetoks izdzert. Jā, tādā stikā viņš ir. Jā, es saviem motosportistiem visu laiku viņu dodu, jo tāpēc, kad īstenībā izturības slodze un jauda ļoti jūtās, lietojot fandetoksu. Pārkana atbild par enerģiju. Jā. Viņa visu laiku sportistiem nenormāli nogūst, jo ja mēs parasti dzīvojam, akna visu laiku pārstrādā tās labās vielas un tā kā met ārā, ja tur 650 ķīmiskās reakcijas. Sportistas, tam tas viss notiek reiz 6, ja? Tāpēc sportisti visi zina apmēram jau no seniem laikiem, ka tā akna ir jātīra, tikai neviens jau nezin kā. Nu, senos laikos redz taisīt tās akna tuvāžas, ja? Ar eļām, ar visu sildiet tīrī. Tagad mums ir, viss ir, ir tikai vienkārši... Jādara. Jādara, ir tikai jādara, ir pilnīgi viss. Un kā tad mēs arī varam vēl saprast, kad mums tā aknā, jā, jo kā jau es pirmie teicu, akna mirst klusējot. Principā varam saprast, tā tie ir zilie riņķi zem acīm, kad akniņa nestrādā kā vajadzētu. Tad ir plankumi, ļoti daudzi saka arī, ka tie ir vecumo plankumi brūnos, ja? Tādi brūni plankumi. Tā ir akna, jo tāpēc, ka mums arī pat ļoti daudziem cilvēkiem tieši sākot lietot fandetoksu, tīroties un darot vispēc koncepcijas no sejas ir tie brūnie plankumi pazuduši. Tad ir tādi sarkani punktiņi, man arī viņi ir. Tātad man arī ir problēmas ar aknu. Man viņi pazūd, bet nu vispār man viņi ir. Jūras smējās, jā? Ja? Man viņi ir. Jā, vēnas, visi saistaudi, vēnu tīklojumi uz kājiņām, jā? Ja? Acis, jā.
Acis atbild pilnīgi. Jā, jā, acis par acis tādas sarkanīgas, ka tie baltumiņi nav balti tādi. Dzeltenīgi tādi, jā, un sarkanīgi arī, jā, tas arī ir akna, jā. Tā kā, principā, var arī būt hormonāli traucējumi, jo aknā arī hormonu ražojās ļoti daudz, jā, dažādi hormonāli traucējumi, akna, tiešām viss tie saistaudi, viss tā ir akna. Tāpēc alkoholiķiem no rīta sarkanas acis, kāpēc? Akna nobadzīta, nobadzīta. Ir cilvēki, kas ar B hepatītis slimo, un viņi nekad netiek vaļāvēs no paaugstinātā bilirubīnu. Jā, tāpēc kā akna. Kaut kas, teiksim, tajā virzienā varbūt jāpasaka kādam, jo sportisti diezgan bieži dabūto B hepatītis. Tas, ka viņiem akna novaināta droši jā, no sporta, jā, jā. Un viņam ātri ķerās viss, kas ar aknu saistīja. Nu, principā, nu jā. Viss jau tas pats. Viss tas pats. Jā, tieši tā, viss tas pats ir jātīrās. Un jā, un tas bilirubīns, viņš pēc tam tālāk tur arī sākās, kāpēc mēs šobrīd runājam par šo veselīgo sportu, jo pēc tam ir invaliditāte. Un tas ir ļoti daudz, jā, kad jau... Negribas jau tik pesimistiskam būt, bet ir, mēs saskaramies, diemžēl, ļoti daudziem arī jauniem sportistiem, ja, kam ir pēc tam tik izteikts un liels veselības problēmas, ka pēc tam vienkārši nezinu, kā lai viņš atražo sevi, kā lai tiek pie bērniem vispārējo. Tā kā, jā, principā, un akna arī izdala žulti, kas arī sportistiem ļoti, ļoti svarīgi būtu lietot lecitīnu. Jā, arī palīdzēt ar lecitīnu aknai, palīdzēt ar lecitīnu visu, lecitīns ir šūnas membrānā, ļoti daudz sastāv. Lecitīns ir arī nervu impulsu pārvedēm miera falkus, un arī par cik sportistiem ir jāelpo, jā, tad lecitīna sastāvs ir arī surfaktanti. Jā. Ko tu gribēji teikt? Nē. Jā, surfaktantos arī iekšā, tā kā principā sportistiem arī obligāti ir jālieto gan lecitīns, gan omega taukskābs, jā? Tas ir ļoti, ļoti taukskābs un fosfolipīdi, kas ir ļoti svarīgi. Tā, un kas... Principā arī no taukiem ļoti daudz arī meitenes tā kā uztur dietu, visu atsakamies no taukiem, atsakamies no taukiem. Nedrīkst tā darīt, tāpēc, ka no taukiem, kas ir omega un arī lecitīns ražojās gan enerģija, gan tā pati izturība, gan arī lielākā daļa smadzenes arī ēd taukus tā. Vienkārši izsakoties. Viņi ir tauki, jā. Viņi ir tauki, jā. Hormonālā sistēma, jo tāpēc, ka ļoti žēl, kad mums nevarēja atbraukt, mums arī ir mūsu viena sportiste, kas arī ir klubā, viņa arī iet uz fitness, kā pareiz Rolandai saucās, viņa tur, viņa žāvējās un kačā muskuļus un tad iet, jā, tad pirmā reize, sportojot nepareizi, viņai beidzās ar to, ka viņai cikls pazuda. Viņai ir 23 gadi. Tajā laikā bija viņai zobi sāka krist ārā. Viņa palika faktiski mati, nagi, jā, tur, nu, nerunāsim par pārējo. Un pēc šīm sacensībām viņai svars bija reiz, viņa vienkārši uzpūtās. Un viņa nobrucināja visu savu vielmaiņu, visu savu hormonālo sistēmu, jā. Tagad otrajā reizē, arī jau ejot uz tām pašām sacensībām, bija mums daudz labāk. Bija pēc sacensībām, bija šīt viņa teica, ka zobi, viņa jūt, ka sāka drukt zobi, bet mēs ātri to situāciju saglābām. Jā, tā kā nedrīkst, tad, kad jūs gatavojaties uz ļoti nopietnām sacensībām, ir jāsaprot, ka tam organismam ir jādod. Viņš jau kaut kādu resursu dzīvo, bet tiešām ir ļoti daudz viņam blakus paralēli jādod, jo kaut kad viņam tas resurs beidzās, un tas ir ļoti ātri, tas notiek. Ja?
Tad, kad mums ir pH nodrošināts, attīrīts zarnu trakts, jā, tie, kas ir kaut reizi izgājuši kolo vadu un to zarnu traktu attīrīšu, tie zina, par kādu enerģiju mēs te priecājamies, tie zina, par ko mēs te runājam, jā. Un sportistam tas būtu vitāli svarīgi tiešām, jo tā ir, tas ir vispār cits skatījums uz dzīvi, tā ir cita jauda, tā ir cita enerģija. Un kas notiek kolovadas laikā, ļoti intensīvi strādā imūnās šūnas, jā? Tad imūnās šūnas nav aizņemts ar to, lai izvadītu ārā pārtikas pārstrādi vai visu, ko mēs citu saražojam, jā? Tad imūnās šūnas tieši arī strādā, viņas zina, kādām ir jāizskatās šūnā, jā? Un kur viņas neatbilst, kuras neatbilstās imūnās šūnas, apēd. Norī un vada smuki visu ārā. Un tajā brīdī ļoti daudz organismā paliek tās saucamās tukšās vietiņas, ja, kur bija tās nepareizās šūnas vai brīvie radikāļi, viss ja, paliek. Un tad ir ļoti svarīgi salikt atpakaļ vitamīnus. Ja. Mums ir aktivīns, ultimates, ja, tā kā organismus, tas ir tas īstais brīdis, kad tā kā vitamīns likt. Un ļoti tāda svarīga sadaļa ir aminoskābes. Un par mūsu aminoskābiem pastāstīs mums Indriņa, Indra Šmite. Mēs esam te Indriņa mīkstinājumos. Nāc, Indriņa! Paldies, Veldziņa! Veldziņa! Labāk, Veldziņa! Veldziņa! Jā, par aminoskābēm. Jā, parasti mēs tā runājam ikdienā, kad ir vitamīni, ir minerāla vielas, to mēs visi zinām, ka mums ir vajadzīgi, visu to, tas mums ir jālieto. Bet par aminoskābēm vairāk tas tā kā ir tāds, liekas, sportistu jautājums, kad nu, sportisti zina to, kad ir jāēd šīs aminoskābes, lai būtu šī te muskuļu masa un pērk tās lielās bruņģas veikalos ķīmiskās un lietojums. Tāpēc es gribu pastāstīt, kāds tad ir, cik svarīgs ir šīs te aminoskābes pilnībā visiem no mums, ne tikai sportistiem, jo mēs visi esam sportisti, mēs tik sportojam. Un galvenā aminoskābes sastāvdaļa tā ir kā būvmateriāls mūsu šūnām, jo mūsu organismā ir 20 vairāk aminoskābes, no kurām 8 ir neaizvietojamās. Un šīs te neaizvietojamās aminoskābes mēs nevaram uzņemt. Viņas nesintizējas mūsu organismā. Līdz ar to mums viņas ir jāuzņem ar pārtiku. Un lietojot šo te ēdienu, kādu mēs ikdienā ēdam, nevienmēr mēs varam viņas uzņemt un sintizēt organismā tās neaizvietojamās. Jo, ja mums nav šie te visi ceļi izieti un nav iztīrīts zarnu trakts, nav mums akna kārtībā, ja arī ir ļoti liela slodze organismam, tad līdz ar to mums šīs te aminoskābes ir jāuzņem papildus. Un papildus tad mēs viņas, tieši kāpēc mums viņas ir jāuzņem, tad šie te ir tie svarīgākie punkti, ko mums nodrošina aminoskābes. Tas ir nodrošina šūnu dalīšanos, jo ja mums nedalās šīs šūnas pietiekamā daudzumā, tad sāk trūkt šīs šūnas un rodās dažādas problemātiskas veselības saslimšanas var rasties. Tad arī aminoskābes nodrošina transporta funkciju, tieši lai mums te veidotos, tiktu transportēts organismā, piemēram, hemoglobīns, kas piegādā skābekli šūnām, vai insulīns, kas mums piegādā glikozi šūnām un rodās enerģija. Tad arī nodrošina aminoskābes mums imūno aizsardzību. Protams, arī tie ir vitamīni, bet viss kopumā jāskatās mums. Arī ģenētisko funkciju un struktuālo funkciju, jo aminoskābes ir lielā daudzumā ir tieši mūsu, lai uzturētu mūsu ādu, mūsu kolagēnu un sintezētu šīs te visas vielas organismā, kas atbild par mūsu nagu, matu, locītavu un visu pārējo stāvokli. Tāpēc tas ir svarīgi visiem mums.
Un tad es tā kā nosaukšu te tos svarīgākās, tās, kas ir neaizvietojamās aminoskābes, kuras, ko tad viņas dara mūsu organismā, jo savādāk tāds aminoskābes, tas ir tāds liels nosaukums, par kuru, kā izrādās, mēs mācāmies 8. Klasē jau, bet laikam ķīmija nebija mans mīļākais priekšmets, un tad es tā kaut kā nebiju to tam pievērstas un ielu uzmanību. Bet dzīve tev piespieda. Nu jā, tagad es atgriežos 8. Klasē, jā. Tā, tad ir histidīns. Šī te ir tā aminoskābe, kas atbild tieši par augšanas funkciju, kas ir ļoti nepieciešama tieši jau bērnu vecumā dot, lai mums veidojas šis te nu, ķermenis. Un tāpat tās arī, kā izrādās, tā ir aizsargkārta, kas apņem nervu šūnas un palīdz ražot kuņģu sulu, kas mums ir tik ļoti svarīga, jo tagad ļoti daudziem cilvēkiem ir tieši problēmas ar kuņģi un arī sākot viņu kārtot, nu, šīs problēmas sāsinās, pat tāpēc ir ļoti svarīgi zināt, ka mums ir vajadzīgs uzņemt arī aminoskābes to procesu visu kārtojot. Tad nākošais ir fenilalanīns. Tāds tas nosaukums manī jau uzreiz tas savienojums vārdā, kad viņš tāds pats jau tāds jautrs izklausās un izrādās, ka viņš arī atbild par garstāvokli, par atmiņu, tieši par šiem te visiem mūsu nervu impulsiem un arī palīdz absorbēties D vitamīna mūsu organismā. Varbūt arī minējuši, kurā vietā ir šie te, šīs te aminoskābes, mēs varam uzņemt no uztura histidīns, tad būtu piena produktos, putnu gaļā, zivīs, rīsos, kviešos, bet ir tā, ka ar ēdienu mēs uzņemam tikai kādas 20% no aminoskābēm. Pārējais mums aiziet kā atkrituma vielas un mēs viņu izvedam ārā. Tāpēc arī, ja mums arī šis ēdiens ir ļoti, ļoti kvalitatīvs, tad no viņa mēs kaut ko uzņemsim. Otrais nosacījums ir, lai mums būtu tīrs zarnu trakts un strādātu visu organismus kopumā. Tad tikai šīs te aminoskābes būs mūsu organismā. Tā, tad felinlanīns ir tādos produktos arī piena produkti, mandeles, avokādo, rieksti un sēklas. Par riekstiem atceramies, ka tie ir mums jāizmērcē pirms ēšanas. Lizīns, šis ir atbildīga aminoskābe tieši par kaulu attīstību, Un par cik vienmēr ir uzskats, ka vajag, lai kauli būtu stipri, vajag tikai kalciju, bet nē, tā nav, arī vajag lizīnu, jo tas ir tas, kas arī šo te kopumu veido šajos te kaulu sistēmā. Leicīns, tā nepateicu par lizīnu. Lizīns mums ir no pārtikas produktiem, ir sierā, kartupeļos, pienā, olā, sarkanā gaļa. Tā, tad leicīns. Leicīns piedalās šo te cukurlīmeņu regulēšanai asinīs, arī hormonu ražošanā. Un no produktiem ir sojas pupiņas, lēcas, olas dzeltenums, mandeles, piens, zivis, zemes rieksti, garneles. Tā, tālāk metionīns. Metionīns ir tas, jā, kas mums ir nepieciešams arī aknu veselīgai darbībai, arī hormonu veidošanās procesam un metionīns, jā, muskuļus, atvainojos par muskuļiem, skatos vienā otrā un seju. Metionīns par muskuļiem, jā, bet arī aknu ārstēšanas, jā, tas mums arī ir vajadzīgs. Un metionīns tieši arī piedalās pie tā, kad ir šī te problēma ar taukaino, ar aknu taukaino... Distrofija. Jā. Aknu taukaino distrofija. Distrofija, jā, tā ir jā. Aknu taukainā distrofija, jā. Tad tieši šī te ir aminoskābe, kas tā kā palīdz mums šo te procesu sakārtot. Un no produktiem... Ir atkal gaļā, zivīs, pupās, olās, lēcās, sīpolos, jogurtā, sēklās. Tā, tad tālāk ir izolēcīns.
muskuļu atjaunotājs pēc treniņiem, jā, hemoglobīna līmeni atjauno mums un notur pareizajā līmenī. Un arī pie asins saredzēšanas procesiem piedalās. Un pārtikas produkti ir vistas gaļa, zīvis, mandeles, olas, aknas, lēcas, lielopu gaļa. Šī te arī ir aminoskābe, kas piedalās aknu funkcijas atjaunošanā un regulēšanā. Svarīga viela tieši ja veģetāriešiem, kas neuzņem tik daudz šo te gaļu un nevar līdz ar to uzņemt šo treonīnu, tad jāvērš īpašu uzmanību un jāuzņem uztur bagātinātāji, kuros ir iekšā šīs aminoskābes. Jo šī te ieguves avots ir gaļa, zivis un olas. Tad vēl vanilīns. Valīns. Ne vanilīns. Un valīns arī piedalās muskuļu šūnu atjaunošanā, veido jaunas un tieši jā, pie šīm te fiziskām slodzēm. Nu, kopumā skaidrs, jā, ka šī te viss ir tie, kas ir svarīgi un uzņemami ne tikai sportistiem, bet arī ikdienā. Līdz ar to sportisti uzņem lielākās devās šos te aminoskābes, bet svarīgi ir patiešām saprast to, ka ar ēdienu mums šīs aminoskābes neuzsūcās mūsu organismā pietiekamā daudzumā. Tāpēc ir ļoti labi produkti, par ko jau arī stāstīju vēl, jau Rita pieminēja Protivity, kas ir unikāls ar to, ka viņš 23 minūtēs nonāk jau mūsu šūnās, mūsu asins ritē un uzsūcās 99%, neatstājot nekādas atkrituma vielas, neveido liekas kalorijas un pilnībā mums pārstrādājās. Neveido skābiem. Toksīnas un izēvielas nav. Jo parasti visi tie obalu no produktu ir nenormāli toksiski. Un pēc tam viņi rada daudz atkritumus un viņi rada arī skābu vidi. Ja? Nu, saskābina. Tad šitas ir no augiem. PH ir ļoti, ļoti augsts. Un aknai nav jāstrādā. Nav jātērē enerģija. Var teikt, miera osta. Miera osta. Viņš arī ļoti labs ir, ja viņi izšķīdina tabletīt ūdenī un izdzer, jā, kad viņas tādas palielas tās tableti, nu, kapsulas ir, bet viņi arī var šķīdināt ūdenī un lietot tādā veidā. Arī aminoskābes ir arī iekšā šajos te jaukajos produktos chlorela un spirulīna. Šeit ir kopā vēl ar citām vielām, bet arī tie ir aminoskābļu avoti. Un arī biošeips, jā, biošeips, tas ir vairāk tā kā uz ķermeņu formas uzturēšanas un svara samazināšanai veidots produkts, bet, protams, jāsaprot ir tas, ka ir pirmais jātīra organisms, ir jāsakārto savas organisms, nevis pirmais nopērku šo un tagad dzeršu un būs man tas rezultāts, jā. Tā kā tas ir tikai tāds kā palīgs biošeips. Un vēl, protams, mūsu jaukie, garšīgie un brīnišķīgie kokteļi, kurus var lietot vai brokastīs vai vakariņās aizstāt vienu ēdienu reizi dienā. Tur ir sabalansēta sojas piena sūkalu proteīna formula. Tur ir šis te kolagēns, kas ir tādā formā, ka viņš pareizi ātri uzsūcās mūsu organismā. Jo, ja mums trūk šī kolagēna un arvien vairāk ar gadiem mums novecojot mūsu organismas, viņu vairs neveido, līdz ar to mums ir jāuzņem, jo savādāk mums rodās visas krunkas un viss sāk noslīdēt uz leju. Lai mēs to varētu uzturēt, tad vismaz rītā vai vakarā ceram šo kokteili. Ļoti garšo arī bērniem, vai ar pienu, vai ar paniņā, vai ar ūdeni, kā kurš ir iemīlējis, ar augļiem kopā var taisīt un ātri uztaisīt un saņemt visas nepieciešamās, ir 11 skaistumu vitamīnu un minerālu vielu šajā kokteilī. Un tas patiešām ir tāds spēcinošs ēdiens pēc treniņa, ko varētu apēst un kopā izcerot kādus Protivity šauju tabletes.
bet nu, tas, jā, tas jau katrs treneris pateiks, cik un tās devas, bet nu, protams, sportistiem tās ir nu, savas 10 tabletes vismaz, un vai gan pirms treniņa, gan pēc treniņa, jo bet, nu, to vislabāk jau paši treneri zina. Kā tā. Paldies, paldies. Es pat arī iztestēju savas zināšanas. Es domāju, ka es esmu baigi sabrojuši savu organismu un es esmu baigi gatavu sportot. Nostājos, skiorings mums ir tagad ļoti aktuāls un es arī domāju, pabraukšu aiz močus slēpēm. Nu, pēc diviem apļiem es domāju vispār visu cieņu tiem sportistiem. Visu cieņu. Es nevarēju laikam nedēļu paiet. Nu, tāda slodze, un tad es arī sapratu tās zināšanas, kā ir, es uzreiz sāku protivitī un magnīju, jā, par ko es arī gribēju obligāti pateikt, magnīs ļoti svarīgs sportistiem, nu, ļoti svarīgs. Principā sportistiem magnīs, kā tāds, ļoti grūti pat ir uzkrāt, jo tāpēc, kad viņš nepārtraukti iet zudībā sportistiem pie fiziskajām aktivitātēm, jo magnīs ir kā transports arī, nu, muskuļu slodzēm visam pārējam, un magnīju visu laiku vajag sportistiem lietot obligāti, un arī, protams, organiku, jo, ja ir neorganiskais magnīs, tad viņš arī neuzsūdzās organismā, ja? Tāpēc ļoti svarīgi ir lietot organisko magnīju, un rezultāti ir brīnišķīgi, vienīgais ļoti uzmanīgi pirms starta magnīs skatāmies. Jo tāpēc, kad ja ir bērniem, mēs dodam pirms starta magnī, tad var gadīties arī ātra vēdera izeja. Ja? Tā kā tur bišķītiņās tad paskatāmies, bet magnī tā kā vienkārši treniņu laikos lietojam vai nu pirms, nu iepriekšējā dienā pirms starta, ja? Pirms paša startā. Vienkārši ir bijuši gadījumi. Tā dēva jānoregulē, lai nav caur svēdres. Jā. Lai viņš vienkārši ir kā ir. Jā, ir kā ir. Un arī magnīs, kāpēc vēl sportistiem magnīs ir vitāli svarīgs, jo pie stresa magnīs ir viens no, kas pazūd pirmais. Bet sportistiem iet uz startu, tas ir ļoti, ja, tas ir pietiekoši liels stress. Sirdī visam, viņš ir vajadzīgi. Jā. Sirds tur slodzi vispār. Visam, jā, gan sirds, gan vispār visa muskultūra, jo arī ļoti svarīgs magnīs ir zernu trakta peristaltikai, jo arī zernu trakts mums sastāv no muskuļiem. Lai krampi nerākās. Jā, lai krampi, es saku, pirmais es ar savām šodien kājām pēc magnī ātri. Jā, magnīs ir pie visiem šiem procesiem ļoti ilgā laika, es viņu iesaku visu laiku magnīsnībā lietot. Mm-hmm. Īpaši, ja mēs nodarbojamies, ja mēs runājam šeit par sportu vai par nervozu dzīves veidu, tad visu laiku vajadzētu lietot. Un vēl par ko mēs vēlētu šodien parunāt, sports un stress. Jo tāpēc, kad tad, kad mēs ejam uz startu vai tad, kad mums notiek tās sacensības, tad mums visu laiku gan tur treneris tur to, gan tās cerības un viss. Ir, kam ir tā psiholoģiskā noturība, kas var, bet mums nepamanot, vienalga smadzeņu centrs darbojās un tas stress, kaut vai mēs viņu un liekas, ka mums nav stress, bet patiesībā kortizols ražojās. Ja? Un tad arī ļoti bieži ir sportisti, kas iziet uz starta līniju, un visu viņam ir tāds, viņam vienkārši aizverās šībers. Vai kaut vai, nu, arī ikdienā uzkāpjot kaut kur uz skatuves, vai kad ir jārunā, vienkārši aizverās šībers. Tas ir kortizols. Kortizols darbojoties faktiski ļoti tādās lielās un intensīvās devās visu laiku, viņš pat ir spējīgs izdedzināt zernu traktā caurumu. Ja? Un kortizols ilglaicīgi uzkrājoties, viņš arī ļoti intensīvi, viņš atņem spēkus, viņš novājina, viņš tā kā, nu, iznīcina cilvēku no iekšpuses. Ja? Tāpēc būtu ļoti svarīgi un tam pievērst uzmanību. Gluži pirms starta varbūt grifonī, jo es neieteiktu, jo tur relaksā. Nē, nu viņš ir jāizmēģina pirms tam. Jā, viņš ir jāpagrovē. Nav, nu kā kuram? Kā kuram? Jūs ziniet, es vienu ģimeni nedēļu noliku gulēt. Līdz kamēr es sapratu, ka viņi
Bet viņi mazās devās dzēra grifonī. Jā, bet viņiem vajadzēja pagulēt. Viņiem vajadzēja pagulēt. Nē, viņiem ir bijis pāris. Pārslodz. Nervu sistēma ir strādājusi vienkārši. Nu, šausmīgi. Jā. Un tad tā grifonī iedod vienkārši iespēju atpūsties. Normālam profesionālam sportistam tā saucamais skrējamais ir pirms katra starta. Jā, jā. Tas ir stress. Tas ir stress. Un varbūt, kad šis līdzes, nezinu. Līdz. Viņš līdz. Pārējā jo parasti jau arī sportisti nervozē pirms tās sacensības. Nu, nevar nervozē. Jā, tāpēc tas ir periods. Tas ir viena, divas dienas pirms lielām sacensībām. Jā, būt mierīgs. Un tad... Vai es esmu pārbaudījusi slēgprotivitī? Jo es jau esmu stāstījusi, kad man arī dēliņš brauc motokrosā, jā. Un tad tas, es saku, es kaut ko tādu nekad dzīvē nebiju redzējusi. Vienkārši cilvēks uz startā izslēdzās. Viņam jābrauc. Viņš aizmieg. Tad viņš saka, es gribu ēst. Es saku, brauc. Viņš vienkārši, jo tu redzi, ka aiziet šībers cilvēkam. Un tad es viņam protivitī dodu īstenībā. Nu, es tāpat tās pietiekoši arī skatos, sako līdz, bet es zinu, pirms startiem vai pirms kaut kādām tur sacensībām. Viņš ir cits. Viņš ir cits. Septiņi, man jādomā. Zinu, pie vairākiem bērniem, kamēr uzreķinu, cik katram ir. Septiņi. Varbūt zin kā tos, kuru grifonija iemidzina, tiem sportistiem mindset labi jā. Pamēģināt, jā? Jā, nu, tāpēc es esmu arī paņēmuši. Pirms tam tāpēc vajag, jā? Nekad nevajag ņemt sportistu un sākt viņu mācīt dzīvot pirms startiem. Vēlams kaut kādu laiku ar viņu pastrādāt, lai viņš izjūt produktu. Pie tam arī H500 citus iemidzina. Citi saka, ka no H500 viņiem sākumā nāk miegs, jo viņš sacēja sāk tīrīt, saproti? Tāpēc tur vajag bišķiņi tā kā ātrāk sākt ar viņiem darbību. Jā, jā, tur pirms starta par to jau jāpadomā ir laicīgi. Pirms starta tur iet dziļās tīrīšanas vai kaut ko tādu tā kā nevajadzētu. Ir arī tas sportists jānovēro, jo katram jau arī ir gan tā nervu sistēmas stabilitāte savādāk. Tur ir ļoti daudz faktoru, kas tā kā slēdzās kopā. Tā kā, jā, grifonijā ir labi arī ar to, ka mums nervu sistēmai vajag B grupu, B6, B9, B12 šeit ir, jā. Un arī, jā, grifonijā viņa ir līdzvērtīga arī mākslīgajam antidepresantam, ja? Tā kā viņu arī tā var tā kā lietot, bet kas ir bonus, kad viņa ļoti viegli iekļūst smadzeņu šūnās, ja? Tad antidepresanti viņi tā kā ar cirvi cērt, un tad sākās, ja? Viņi bloķē daudz receptors vispārējo, un tā ir cita tēma kā, bet principā grifoniju, un arī grifonija, kas ir ļoti svarīga vispār, kas ir uz sportistiem attiecināms. Sportistiem svarīgs ir miegs, vai ne? Sportisti tas ir ļoti svarīgi, jo guļot mēs atjaunojamies, ja? Tad grifonija arī to kortizolu sertanīnu pārvērš, kortizolu un adrenalīnu pārvērš sertanīnā, un regulē melatonīnu, un principā melatonīnas, lai izstrādātos arī, mēs arī mācījāmies, ka nedrīkst gulēt pie gaismas. Tumsā, visam jābūt ir tumsā, un tad tas process notiek tādam, kādam viņam jānotiek, un grifonija ļoti palīdz. Klūdz? Visam jābūt tumsā? Jāguļ tumsā. Vīriešiem testosterons arī izstrādājās pilnīgā tumsā. Tā kā jūs guliet tumsā ar atstiņām ciet. Ja gribat augstu sportiskos sasniegumus. Kas Iņigo teica, ka nedarbot kautis ir ciet. Jābūt ir tumsai tiešām. Jā, nevar liekt tie uz acīm. Vai arī jāliek tie, jā. Jā, jābūt ir tumsā. Kur mūsu seņš lika kaut ko uz acīm? Viņi taču dzīvoja alā. Viņam nebija ko. Viņi tajā alā dzīvoja. Un skrēja medījumā. Elektrība tā nebija. Elektrība nebija, viņam taču bija tums. Kā četros ziemā tums iestāstāja. Ugunskots, lai skals dega vienmēr. Viņi nebija kortizola laikmetā. Mēs dzīvam kortizola laikmetā. Mums šis ir kortizola laikmets. Un tā tas ir. Un tas ir sākot no maziem bērniem un līdz jebkuram. Mēs vienkārši esam kortizoļčiki visi, tāpēc mums par to ir jādomā. Jā. Un runājot par sportistiem, jā, arī ļoti labs ir mindsets. Tieši smadzeņu darbībai.
Mindset arī var, jā, pirms treniņiem, kad vajag tonusiņu, jā, tur ir reši sēne iekšā sastāvā, tā kā, nu, man mindset arī ļoti labi patīk, tad, kad jau diena iet otrā pusē, jau kaut sagurums ir, tad var, mindset kā tējas formāta arī no kapsulām vērt ārā ar siltu ūdeni apliet, ļoti labi dzert, viņš ātrāk iedarbojās labāk. Tā kā, principā, tas ir par sportisti un stresu, jā, ja? Tā kā to, ar to stresiņu arī lēnām varam tik galā, bet, nu, protams, galīgi mēs viņu nenoņemsim, tāpat viņi ies uz toletu pirms startiem, bet ļoti svarīga lieta vēl ir sports un locītavas, tā mums ritim pastāstīs. Domāju, ka locītavas ne tikai sportistiem ir svarīgi, bet, nu, jebkuram un jebkurā vecumā, kad mēs pārstājam kustēties, ja, tad arī savādāk dzīve mums rodās, vai ne? Citi ieradumi, tad ir dīvāns, ja, svars un tā tālāk. Man patīk, kā Zanīte stāstīja, sākumā iztīrās, un pēc tam, kas tajā galvā ienāk prātā, viņš sāk sportot vairāk. Bet, ja sāk sportot vairāk, ir jābūt vienmēr gatavām jau tā locītavām, ja? Tad var, teiksim, tev ir enerģija, tu esi tīrs, bet tu locītavs samojā, ja? Iemīla kaut kādā posmā atkal šādi. Gribēja būt sportists. Jā, tāpēc locītavām vienmēr ir jābūt gatavām, jebkurā vecumā, lai arī, ko tā galviņa izdomā, ja? Pēkšņi tur ar lekt, tur var to... Izpletnī, ja, tur, ko tu tur darīji, kas tavā galvā ienāca, jo pēkšņi. Liela. Jā, un tāpat locītavai patīk, tiksim, savas arī kaut kādas iemīļotās vielas, ja, bet, principā, locītavas sastāv no skrīmes, ja, protams, saitēm, saistaudēm, ja, nu, tiksim, muskuļa aparāts kauli, ja, bet mēs parunāsim par skrīmes, ja, kas mums ir svarīgs, kas mums visbiežāk cieš, ja, un pēc struktūras faktiski viņš ir tauki arī, ja, tāpat kā smadzenes, tikai cita forma. Un skrimslim patīk omega skābītes, ja, un mums ir brīnišķīga kvalitatīva omega 360. Nav. Bet ir mums, ja, pārdošanā, ja. Jo šeit arī ir svarīga ļoti kvalitāte, jā, protams, dēba, jā, tieši no kādām omegām, jā. Tāpēc skrimsls būs tikai priecīgs, ja mēs dosim. Protams, nevajag dot, varbūt, visu cauru gadu, tas viss nozīmē, teiksim, nu, kaut kādu kursa veidā, jā, pabarojam no situācijas, no slodzēm, jā, teiksim, vai arī, kad mēs tieši ejam pa locītavām, jā, kaut kādu kursiņu. Vēl locītavai patīk likozamīns. Jā, mums arī ir preparāts, kurš satur šo produktu, tas ir Flexicors, mums arī bija, tā arī, kur viņš ir, Flexicors, tas arī faktiski ir būvniecības materiāls, bet vienīgais, kam nevajadzētu lietot, tie ir diabētiķi, jā, jo tas, principā, ir cukura produkts, jā, tur jābūt uzmanīgam. Mums parasti arī, teiksim, to glikozamīns apēd sēnīts, ja, jo viņam cukuriņš arī garšo, ja, tāpēc arī bojājās locītavs, ja, tāpēc glikozamīns arī patiktu skrimslim. Vēl skrimslim patīk hondroitīna sulfāts. Tas arī ir tajā pašā preparātā, ja, Flexicorā. Bet šeit jābūt arī uzmanīgi tiekami problēmas ar nierēm. Tie, kam ir kaut kādas patoloģijas, nu, tādas smagas, ja, kur ir traucēta glomerulu filtrācija, ja, tur parasti analīzēs var noteikt to, ja, bet, nu, katrs jau zinās, ka viņam problēmas ir ar nierēm, ja, tad vienkārši par šo preparātu jābūt vielu uzmanīgi. Bet mums ir, bet mums ir, formas ir tādas, ka viņš var... Bet es arī stāstu, ka viņas ir dažādas formas hondroitīna sulfāts, ja, tāpēc vienmēr ir, es uzsveru, ka vienmēr ir produkta kvalitāte, ja. Un mums ir produkts, kas saucās Bilurons, ja, kur šeit hondroitīna sulfāts ir, nu, mazās vienībās, ja, kur, teiksim, viņš netraucē to glomerulu filtrāciju, ja, tur nekas neiesprūst,
Ja, un principā viņš ir bilrons ir domāts kā preparāts locītavām, locītava revitalizācijai, ja, lai veidotos mūsu sinovēlais šķidrums, ja, lai veidotos jauns skrīmslis, ja. Ja ir, teiksim, kaut cik skrīmslis saglabāts, ja, šis preparāts var to skrīmsli pilnībā atjaunot, ja. Protams, viņš nav lēts, bet nekas labs nav lēts, tāpēc vienmēr ir izvēle, ja, vai pērkam labu, vai nu, nu tā, vienkārši ēdam. Tērējam naudu. Protams, arī bilurons būs saistādiem, tad, tiksim, tāda ēdienas ādai, ja? Veidosies jaunības kolagēns, ja? Kas ir trešā tipa. Tāpat muskuļiem, jo tie arī sastāv no saistādiem, tāpat kaulaudi, ja? Sastāv no saistādiem, ja? Arī tur būs revitalizācija. Tāpēc tas tāds universāls līdzeklis ir jau nopietns, ja? Tieši locīda par visiem elementiem. Tātad par skrīmsli vēl. Skrīmslim vēl patīk metionīns, ja? un es jau pieminēju arī, un Indriņa pieminēju labo mūsu protivitī, ja? Kas ir ļoti vieglas preparāts. Ja? Un mēs saņemam pilnībā aminoskā, kas mums ir nepieciešama, ja? Nepatērējot savus kaut kādus resursus. Un tad skrīmsli ir vajadzīgs mangāns, ja? Kurš arī ir fleksikorā, tāpēc vienā preparātā tur jau ir viss. Ja, tur vēl, protams, ir smukas vieliņas. Un arī vitamīns C ir vajadzīgs, ja? Nu, par cik tur arī saistaudi ir, ja, un tiksim sērsaturošā, tas ir sērsaturošā, bet vitamīns C, ja, ir vajadzīgs saistaudiem. Un to mēs varam iegūt, principā, mums arī ir daudz preparātu, kas satur C vitamīnu, bet tāds locīto preparāts varbūt ir tas MSM, ja, kur arī ir vitamīns C. Mēs, ka nav, es neredzu. Ir. Nu jā, tas ir vienīgais. Tā kā lūk, tas par skrīmsli, tāpēc, nu, kā jau es teicu, ļoti svarīgi ir veselas locītās, ja tam mēs varam gāst kalnus. Jā. Varbūt par biluronu, kā viņu pareizi jālieto, jo par to ir daudziem jautājumiem. Biluronu, tiksim, ražotāji iesaka ēšanas laikā, jo kas šeit ir pa momenti, ja, jo šeit ir hialuronskābe, ja? Daudzos preparātos ir hialuronskābe. Bet hialuronskābe ir viela, ja, kas kuņģa skābes, nu, salskābes rezultātā viņa sašķiļās. Mūsu arī viņa sašķiļās, ja? Bet kas notiek, teiksim, ar citiem preparātiem, un tas arī ir viss, ja, teiksim, fragmenti neko nedara. Šeit šī ir īpašā hialuronskābe, ja? Kas pēc tam jau asinīs, teiksim, locītavu vietā jau tiek akals salikta kopā kaut kādā noteiktā struktūrā, ja, un revitalizē receptu, teiksim, šūnu receptorus, ja, un tiek nodrošināta paša, teiksim, tur skrīmšļa vai, teiksim, kaut kāda sādas hialuronskābe, ja, vai kaut kāda šķiedra, ja, vai tas pats, nu, skrīmslis, ja. Tāpēc šeit ir svarīga tā hialuronskābe, ja, kas organismā mums tiešām darbojas. Ja, jo mēs varam, tāpat kā kosmetoloģijā, var, ir dažādas hialuronskābes, ja, mēs varam smērēt, bet katrai tur ir savas īpašības, ja, un principā daudz dara neko. Ja. Bet ja runājam par kaut kādu atjaunošanu, reģenerāciju, ja, tad nu, neviens tablišu hialuronskābes preparāts jau kapsulu, viņš nedarbojās, ja. Tas ir 30 gadu darbs. Vācu zinātnieku 30 gadu darbs, tas nav tā vienkārši, ja. Viens vecītis sēž 30 gadus tikai uz vienu preparātu un izdomā, ja. Un pēkšņi, nu, kad viņš, nu. Tāpēc ir jānovērtē kvalitāti, bet nu mums jau vairs nav ko, teiksim, uztraukties, ja, jo tas mums ir reāli, mums ir rezultāti dzīvē, ja, gan mums visiem pašiem, ja, un jau mūsu klientiem. Jā, man arī pašais, starp citu, ir rezultāts uz biluronu, es izgāju kolo vadu dziļo tīrīšanu, un tad es domāju, jā, man vēl skaistu ādu vajag, dzeršu biluronu. Divas nedēļas cērves, divas pudeles pēc kārtas, un tad otrajā nedēļā. Es saprotu, ka man kaut kā visas locītavas tādas jūtas, es nesapratu, mugura, viss, es domāju, kas notiek. Un tad es atcerējos, ka patiesībā es esmu jaunībā cietu savārijā. Un es tieši atsitu muguras daļu. Un acīm redzot, tad man tur bija kaut kas, kas jau bija labojams.
un fiziski var just, kā tas preparāts strādā. Es biju šokā. Nu, kādas tās sajūtas tev? Kādas? Sāpes, nežēlīgas sāpes. Kā lomkas. Lomkas, jā, man pirmo reizi arī baigi sāpēja. Tu veselību krāmē apakaļ. Viņas, tās, jā, man sāpēja. Un es sākumā, es nevarēju vispār saprast, kas notiek. Un tad paldies Dievam, ka es biju dzirdējusi, kad sāp. Bet es tā kā nevarēju iedomāties, ka pat tā var būt, jā. Bet, nu, es tā maigi to saku, lai neviens nenobīs tās, bet tā, tā ir tāda, bet īstenībā pēc tam tiešām rezultāts ir labs un viss tā mugura. Un man arī rezultāts ir uz to, ka manai draudzniekam regulāri arī ir ar muguru ļoti lielas problēmas. Viņa sāk arī lietot Biloronu, viņa trešajā dienā, viņa vienkārši izlaca no gultas, un viņa man zvan, viņa saka, ot es tagad šito nesapratu. Vai man liekas, vai točnu? Nu, tāda, ka ļoti grūti ir, bet īstenībā viņa Biloronu tagad dzer visu laiku. Un Anglijā ir viens klients, viņš nevarēja pēc tolita aiziet. Viņam nenormāls sāpes mugurkaulā, viņam ir pagājuši 3 nedēļas viņš dzer produktu. Viņš ar itenī jombrauc. Man dažreiz cilvēks tās, man liekas neticami, nu kā tā varbūt, bet viņš tiešām tā strādā. Jā, tas arī saistīts, baigi saistīts ar tīrīšanos iepriekš. Jā, viņš tīrījās. Bet es paralēli devu skudru koku, asimilātoru, lectīnu, ūdenīnu. Tad jau detoks jau noticījās. Jā, kopā. Jā, vienkārši cilvēkam, kurš ir uz gulsiņu, nav laika gaidīt, tur tīrīt, zēnu traktu, vienkārši mēs viņam uzreiz atvieglojam to stāvu. Bet man draudzene arī nebija tīrījusies. Jā, viņš strādā arī pat, ja nav tīrījies, uz kur ir viņam nenormāli krutais plus. Nu, es arī skatījos ļoti daudz pētījumus, jo var arī filmus paskatīties YouTube. Ja, nu, viss kā tas process, tas pats zinātnieks stāsts. Ļoti interesanti ir paskatīties, jā, kā darbs, jā, tur ir ieguldīts darbs, tur tāds tieši. Un vēl jau tas, kad ja ražo vācieši. Jā, zinot vāciešu pedantiskumu un precizitāti un visu, tā kā tur arī, jā, tad kurā klubam ir šīs ekskluzīvās tiesības, tā kā pārstāvēt šo līdzekli, bet tiešām, nu, rezultāts bija labs, rezultāts bija ļoti labs, un es nekad negaidīju, kad man kaut kas varētu arī sāpēt, tas man ļoti pārsteidza. Tā kā, nu ko, esam tā globāli pastāstījuši, ieskicējuši par to, kā vajadzētu sportot, kā vajadzētu sportot veselīgi, lai pēc tam mums nav jāsūdzās par veselības problēmām un visu pārējo. Paldies maniem mīļajiem, dārgajiem, jaukajiem kolēģīšiem. Nu, un ejam paskriet. Tā!